Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldis Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī cienījumie radio klausītāji un skatītāji, priecājamies, ka varam tikties šajā sezonā otro reizi raidījumā, kas ir cilvēks. Es sveicināts Juri. Sveicināts. Paldies, ka mēs varēsim turpināt. Tu esi sagatavojis brīnišķīgu materiālu un kā jau esam jaunajā sezonā iesākuši stundas garumā. Par problēmu numur divi. Izkropļota pestīšanas atziņa. Jā, senajā un arī postmodernajā kristietībā, kurā mēs arī šobrīd esam. Tāpēc tāds tilts būs mums nedaudz no senās, no seniem laikiem, no pirmās baznīcas uz pat mūsdienām. Bet vai ir kāds pamats mums runāt par problēmu numur divi vai problēmu numur trīs vai vēl kādu problēmu? Varbūt, ka mēs varam nerunāt par problēmām, mēs varam par to skaisto un jauko. Un es domāju, ka tā tas arī būs, un tas mums ir viss plānā runāt tieši par brīnišķīgo pestīšanu, kāda viņa ir un kāda viņa tiek saņemta, kā viņa atnāk pie mums savu žēlastību. Bet ir arī pamats pat baidīties, un tas pamats mums ir uzrakstīts 2. Korintiešu vēstulē 11:3-4, kur tā pārfrazējot nedaudz varētu teikt, ka Pāvils baidās, ka ar viltus palīdzību draudzē, ja draudzes cilvēku prāti tiek samaitāti, viņi tiek novērsti no vienkāršības Kristu un tiek ienests cits Jēzus, cits gars un cits evaņģēlijs. Un ja jau tā nebūtu problēma, tad jau arī Pāvils noteikti nebaidītos, nu, un tad mēs, kas esam sasnieguši pēdējo laiku jau robežu, nu, varbūt, ka mums ir tiešām vēl lielāks pamats baidīties. Bet es domāju, Pāvils jau tajā laikā par to runāja. Tā ir, jā. Tajā laikā, kur faktiski nu nebija tik daudz, protams, bija jau izkropļojumi, bet ja Pāvils tagad būtu šeit un Eiropā paceļot, paskatītos, kas darās šobrīd, jā. Un viņš tad ļoti labi zina, kas tad ir apustuļu mācība. To, ko viņš ir Dievs. Un 4. Pāns, bet ja kāds nāk un sludina citu Jēzu. Jā, kā tas var būt? Tieši tā, tu man izņēmi vārds no mūtes. Kā tas tā var būt? Kā var sludināt citu Jēzu? Kas tas pat citu Jēzu, jā. Ne to, ko mēs esam sludinājuši. Ja jūs dabūjat citu garu, okay, te ir saprotams, mums nevajag citu garu. Bet Jēzus taču ir viens. Jeb citu evaņģēliju, ne to, ko esat pieņēmuši. Nu, šeit jau ir plaša interpretācija. Evaņģēlija, labā vēsts, nu, tur visu, ko mēs varam pielikt klāt, samiksēt, uztaisīt kārtīgu rosolu. Un tas faktiski notiek. Un ļoti precīzi, tāpēc ir šis te iesākums izkropļota pestīšanas atziņa. Jā, tā nu ir, tas ir, viņš pats nav klāt, bet viņš ir pravietiski arī redzējis un teica, pēdējā laika būs grūti laiki, un tad ir daudz uzskaitījums par to, tā kā viņš jau ir prīdinājis un teica, ka tas ir tas, jā, tad te mums ir viens konkrēts iesākums šai problēmai numur divi. Iepriekš jau reiz mēs runājam par citām reliģijām un par glābšanu, kas ir citās reliģijās un autosotēriska šī glābšana, kā citās reliģijās cilvēks glāb pats sevi. Bet tagad mums ir runa par izkropļotu pestīšanas izpratni pašā kristietībā. Un kur mēs varam iesākt, kur mēs varam tā ielikt to pirmo stabiņu,
Protams, apustuļu laikā, ja mēs lasām vēstules, mēs redzam, cik daudz tomēr apustuls, gan Pāvils, gan arī citi, tomēr ar to nodarbojās. Mm-hmm. Ļoti, ļoti daudz, es teiktu, ienāca prātā vēstuli kolosiešiem. Ja mēs izņēmām tārā visu to, kur ir dažādi brīdinājumi par Kristus izkropļojumiem, ja, par pestīšanas izkropļojumiem, būtu tā vēstule krietni mazāk. Jā, bet pēc apustuļu laika, tad to mēs saucam otrais gadsimts, ja, kad sākās ja, pirmais gadsimts un tad otrais, tad tiešais tūlītējais pēc apustuļu laiks. Šo laiku raksturo baznīcas vēsturē kā lielo krīzi. Un tas ir iesācies otrā gadsimta apmēram nu, pirmajā pusē. Tas ir 135 un uz augšu apmēram tajā laikā. Un kas šim laikam ir tāds raksturīgs, varbūt mēs varam vienkārši labāk saprast. Un varbūt arī tad tos tilts uz mūsdienām mest, jo nu, problēmas jau nerodās tā no zila gaisa, viņām ir kaut kāds nu, pamats parasti. Viens ir tas, ka vajāšanas no ārpuses, kas ļoti dzīvi apgrūtināja tajā laikā. Nebija tā, ka varēja tik viegli un vienkārši viss doorganizēt, viss gāja kā pa sviestu. Bija ļoti reģioniem, protams, atšķirīgi, bet bija ļoti lielas vajāšanas. Bet, kā izrādās, vajāšanas un ciešanas un nāves un asins izliešana nav pat tas pats briesmīgākais, kas var notikt kristīgajā draudzē. Un izrādās, ka ir no iekšpuses. Mm-hmm. Jā, tad mēģinājums draudz ne tikai no ārpuses nospiest un iznīcināt. Protams, tas neizdodās parasti, ja no ārpuses vienkārši spiež. Tertulians teica, ka asins, mocekļa asins ir baznīcas sēkli, ja viņi tikai vēl vairāk svētī fakti. Bet ir problēma ir, kad no iekšpuses mēģina šo draudzi izšķīdināt, ja viņi mēģina sajaukt ar kaut ko. Ja tas tā kā viens dzeramais, kurš ir nu, paredzēts normālai dzeršanai, tas ir dzīvības ūdens, un tad viņam tur kaut ko jauc klāt un liek klāt, un tad tas vairs nav tas, kam ir jābūt, vai teikt tā, atšķaidīts evaņģēlijs, izšķaidīts sajaukti mācība ar nezin ko un nezin kā. Konkrēti runājot, te ir sajaukums ar grieķu filozofiju un austrumu mistērijām. Un šo parādību sauc par kristīgā gnosticismu uzplaukumu. Tas ir šodien varbūt mazāk lietots kaut kur dzīvē, praksē, maz cilvēki zina, kas tas ir, bet tā bija nu, majestātiski liela krīze, tas satricināja toreiz draudz. Un gnosticisms viņš bija spējīgs ļoti pielāgoties. Viņš tāds adaptīvs, tā pieglausties, tā iekļauties, lieto kristīgo terminoloģiju, izmanto arī kaut kādas, varbūt pat bībeles patiesības un tā ieguļās smuki iekšā, tā labi. Viņam tāda taktika vienmēr bijusi un mēs redzam, ka tā ir efektīga, ļoti efektīga. Un tas, kas ir dualismam tāds, tam gnosticismam raksturīgs, tas ir dualisms pirmam kārtam. Mēs jau te nerunāsim par visu šo gnosticismu kā tādu, te nav nu, tas tādā domāts. Bet dažs tikai konkrēts jautājums, kas skar Dievu tēlu un kas skar pestīšanu un kas skar evaņģēliju. Tā, lai mēs redzam, kā tad tas cits Kristus un cits Dievs pat un cits evaņģēlijs, kā viņš tā ienāk un ieguļās un maitā visu. Te ir gnostiķu redzējumā, principā runājot, viņi teica, ka ir kāds vēl augstāks Dievs. Tas visaugstākais Dievs, kas ir tik tīrs un tik garīgs un tik mīlestības. Bet ne dzīvais Dievs.
Viņi jau saka, tas ir tas dzīvais. Ne? Un šis īstenais Dievs nebūtu varējis radīt šo ļauno materiālo pasauli. Un šīs ļaunās pasaules radītājs noteikti esot kāda zemāka ranga dievība. To viņi sauc par demiurgu, un, jeb starp dievs. Tas ir tāds, nu, kas platonisko filozofiju ir studējis, zin, kas ir demiurgs, tad starp dievību. Dievība jā, bet nu, ne tā augstākā. Un šis ir tas, kur gnostiķi mēģina iejaukties draudzes ticībā un kristiešu patiesajā ticībā nāk un ieķīlēties. Ja? Ieķīlēties, izmantojot brīžiem pat kaut kādas bībeles patiesības, bet sagrozot tās. Tas, ko viņi pirmais, ko viņi izdara? Viņi sagroza un izkropļo biblisko dievtēlu, kā mēs varam teikt. Var teikt, uzbrūk Dievam, Tēvam, Radītājam tādā savdabīgā veidā. Un viņš saka to, ka pasaules radītājs ir tas pats, kas bauslības devējs un ir tas pats, kas jūdu Dievs. Un lūk, šis ir tas, kurš staigā pa ēdenes dārzu, viņš ir arī dusmīgs, viņš ir arī skaudīgs, viņš ir atriebīgs, greizsirdīgs. Ja? Un viņi saka, nu, tas jau nevar būt tas īstais, vai ne, kurš tik egoistiski pieprasa pielūksmi tikai sev. Nu, tas ir vecās derības, tas ir tas jūdu, tas ir tas nu, zemais. Nu, labi, zemais. Kādu tad šie te ļaudis piedāvā to variantu? Jā, un tad ir, viņi piedāvā to... Es tūlīt pateikšu, bet pa priekšu jāsaka tā, ka šo parādību, jā, lai uzreiz mēs viņam dot apzīmējam, lai tas neizskan, kā kāds neuztver, ka patiesība. To Justīns Moceklis un citi baznīcas tēvi ir nosaukuši par blasfemija kreatoris, tas nozīmē zaimi pret radītāju. Šādu attieksmi, šādu mēģinājumu norakstīt. Vecās derības. Jeb definēt Dievu. Jā, definēt, pārdefinēt. Jā. Tā tie ir zaimi pret radītāju. Un šeit ir arī ne tikai tas, bet arī izkropļot mācību par glābē personu un par glābšanas ceļu gnosticismā. Un tagad Kristus, kas viņš ir? Viņš nāk no tā, it kā no tā paša augstākā dieva, no tā, kas ir vēl virs šī skaudīgā, virs tur tā demiurga, ja, kas ir tas bauslības devējs, nu, tas jūdu dievs, nu, tas, kurš staigā pa to dārzu, vai ne? Nu, īstais jau nevar tā staigāt. Tas viss ir tāds, vai ne, zemāks. Un lūk, Kristus nāk no tā paša augstākā Dieva un vēlās cilvēkiem pasludināt kādu nepazīstam to labo, to žēlastības, to mīlestības Dievu, ko līdz šim neviens it kā nav zinājis. Ak, tie nabagi ir zinājuši tikai to skaudīgo, to dusmīgo, bargo bauslībnieku. Ja, un lūk, šis... Kristus tad grib pasludināt viņiem to īsto mīlestību, to īsto garīgumu, to īsto. Un lūk, kas ir ļoti svarīgi mūsu tēmai, ka gnostiķi Kristus nav tas, kurš izpērka grēkus, tā kā mēs to zinām mūsu atziņā un bibliskā patiesībā. Kas veido visas mūsu ticības centru. Ne sajūtas, ne mūsu pat pārdzīvojumi ir centrā, bet Kristus darbs pie krusta Golgātā ir absolūtā centrā. Šeit gnostiķi Kristus tas nav, kas to dara. Viņš nāk no augstākām sfērām, pasludina nezināmo šo žēlastības, mīlestības Dievu, un viņa galvenais uzdevums ir nodot tev, nu es tā pārfrazējot teikšu, laimes formulu, kur
tas izredzētais un tas, kas saka, tas laimīgais, tad lietos un ar tā palīdzību viņš varēs, tā teikt, pacelties pa tiem pakāpieniem. Dot man cerību, ka es arī tikšu kaut kur augstākā līmenī. Augstākā līmenī, jā, un šajā dzīvē augstāk, un tad arī, iespējams, pēcnāvus dzīvē tev šī laimes formula. Es, protams, tagad par populāru runāju, vai ne? Viņi nesaka, tā laimes formula, tas ir gnozis. Jā. Tā ir slepenā zināšana. Mēs jau esam par šo runājuši un nebeigsim runāt. Cik ļoti, ļoti mums ir jāuzmanās no šāda veida dievībām. Kristiem, jo par to mēs daudzkārt esam runājuši, un to es to akcentējis. Sādanam pats galvenais ir paņemt nost grēka apziņu, un ka Kristus ir vienīgais, kas izpērk. Izpērk. Nevis, ka mēs ar savām darbībām, svētām, nesvētām, pussvētām, cilvēcīgām un vēl nezinu kādām, iemantojam glābšanu. Nē, ka mēs paļaujamies uz kādu gaišāku spēku un visumu un vēl kaut ko. Pat uz kaut kādu gaišāku zināšanu, jā. Kur jā. Kādā sektā kāds piespēlē. Redz, bet, cik vienkārši es tev to tagad iedodu. Bet vienīgi Kristus, jo Sātans nevar ciest to, kad Kristus caur savu nāvi jā. Un augšām celšanos. Ir viņa samins. Tieši tā, viņš pa katru cenu vēlas to kaut kā iztumt. Un viņa radioklausītāji un skatītāji, atmenaties to vienmēr, ka ja kāds nāk un mēģina sacīt, ka nu, tas nav tik svarīgi, nu, tur jeb otra puse, ka jā, Kristus ir miris, Kristus ir augšām celies, slava Kristum, bet nu, tev vajadzīgs redz, kur šito te glāzīt izdzer. Mm-hmm. Un šito darbiņu padara. Un šitien te katru reizi obligāti tev ir jāaiziet un kaut kas jāpasaka. Un tur pie tās vietiņas, tur atkal pie tās sieniņas un tās stūrīši atkal kaut kas jāpadarbojās. Jā. Tad pasakiet to skaidru un gaišu, Sātan atkāpies. Jo tas nav Kristus, kas saka, es, kur izdara šito, dari to, un tad nāc pie mani. Šeit viss evaņģēlijas gnostiķiem, viņš ir noreducēts uz atziņu. Un te ir tas interesantais, kā gnosticisms pielāgojās kristietībai, jo no vienas puses atziņa nav peļama, un neviens nav pret to, un Pāvils pat ir neret atkārtojis to, vai jūs nezināt, vai jūs nesaprotat. Kristus par to ir teicis, tak saprotiet, vai ne? Ir nepieciešams kaut ko atzīt, jo atziņas trūkuma dēļ iet bojā mana tauta. Tā ir taisnība. Bet ja visu evaņģēliju noreducē uz šo slepeno, jeb ezoterisko, jeb kā vēl nosaukt uz to laimes formulu, noņemot nost, jeb otrā plānā aizliekot, jeb to par nebūtisku padarot, to izpirkšanas darbu, uz kur tiešām viss bazējās mums un balstās, tad mēs pirmkārt ejam kaut kur jau sektantismu virzienā un iespējams arī gnosticismu elementi jau parādās tur. Bet konkrētāk runājot par gnosticismu vispār ir ļoti grūti runāt, tā ir tāda kompleksa parādība ar daudziem virzieniem, ar daudziem vārdiem, un es tikai te tā iezīmēju kaut kādu mazu tendenci, un šodien tas mērķis vairāk bija parādīt vienu personību, kur ir tāda savdabīga arī gnosticismu, gnostiskā evaņģēlija tāda ilustrācija, bet viņi nevar nosaukt pilnīgi par īstu gnostiķi, drīzāk semignostiķis, viņš tāds ar tendencēm. Tas ir Marcions. Viņi mēdz saukt arī par Markionu, nu, kā nu kurā vietā. Es no vācu laikiem atceros viņu kā Marcionu, un Markions ir Marcions no Sinopes. Un kāpēc viņš ir interesants un kāpēc viņu dar pieminēt šodien varbūt šajā arī raidījumā, jo viņš ir ar kaut ko zīmīgs. Pirmkārt, viņš ir moderns tā laika kristietis, viņš ir moderns reformators, ja? Viņš grib baznīcu
pirmo baznīcu vest atpakaļ pie tīrā evaņģēlija, kas ir ieslīgusi pēc viņa domām judaismā. Un viņš vēlās nest šo vēsti par nepazīstamo īsto žēlastības dievu, kā neviens tā pa īstam vēl nav pazinis. Un tas skan kaut kur līdzīgi. Un tam ir tilti, tam ir atrodam tilti, jeb tie elementi ir līdzīgi tam, kas šodien notiek. Kaut gan Marcion vārds ir pilnīgi sen aizmirsts un nevienam nenāk prātā nekāds Markions vai Marcions. Marcipāns arī varbūt nāk prātā, bet šeit ir fenomens, kas ir atstājis baznīcā arī ļoti lielas rētas. Un kā es ticu, kā es saprotu to, šis Markions vai Marcions ir atvēris portālu. Var teikt, no demoniskas durvis. Un neraugoties uz to, ka viņa baznīca vairs neeksistē, bet tas tilts, jeb tādas durvis, tas portāls, viņš ir aizvien atvērts neredzamajā pasaulē. Saprot, tevi klausoties, rodas jautājums pagaid. Viņš taču gribēja labu. Jā. Viņš gribēja vest atpakaļ uz apostolisko baznīcu, sākotnējo baznīcu. Tā viņš varētu būt teicis, vai ne? Jo retorika ir daudziem līdzīga, un tāpēc mums nav nevienmēr ir tie vārdi, jā, tie vārdi formas līmenī, viņi var kaut kur būt pat pareizi. Nu labi, un kādu tad viņš tīro evaņģēliju piedāvāja? Es to gribētu tūlīt parādīt, bet neraugoties uz to, ka viņš ir lūk ar tādu spēku, vai ne, viņu ir viens no baznīcas tēviem Polikarps no Smirnas nodēvējis par Sātanu pirmdzimušo. Tātad tas ir viens no lielākajiem izaicinājumiem bijis pirmajai draudzei. Viņš ir bijis ļoti liels izaicinājums. Ko viņš ir izdarījis? Viņš ir savienojis Pāvila mācība, protams, pārspīlētā formā, runājot par žēlastību, nu, tik tālu pārspīlējis, un pie tam to savienojas arī agnosticismu elementiem kopā. Tātad Pāvila savienojas ar kaut ko svešu vēl pavisam. Un tā rezultātā nodibinājas pirmo antibaznīcu. Un tā bija tiešām neatkarīga ar visiem bīskapiem, presbiteriem, ar mocekļiem, pat ar himnām, draudzes namiem, un bija plaši izplatīta parādība 2. un 3. gadsimtā. Pilnīgi viņa pārstāja eksistēt 5. gadsimtā. Tā kā mēs nevaram teikt, ka tā tāda ļoti, ļoti margināla lieta būtu, tātad blakus parādība. Tas bija būtisks apdraudējums. Mēs šodien tā varam pat brīnīties, kā tas var būt, bet tā tas var būt. Viņš ir tas, kurš izveido arī pats savu Bībeli. Viņš piedāvā, pirmais, kurš starp citu piedāvā kanonu versiju. Lūk, te ir Bībele, lūk, te ir kanons. Tas ir tas. Un ko tad viņš piedāvā? Viņš piedāvā to, ka visi vecās derības raksti ir projām pilnībā. Nav tāda lieta kā vecā derība. Nav. Un par īsteni kristīgiem, tad viņš dēvē 1/10 apustuļu Pāvila vēstules un saīsināt Lūkas evaņģēlija versiju. No kur gal tika īsināšana neizdarīta? No visiem laikam, jā. Tur ir viss, kas viņam derēja, to viņš paturēja, un kas nederēja, kas atgādināja kaut ko par jūda dievu vai par vecās derības lietām, tad tas tika, protams, viss izņemts ārā, izoperēts. Nu. Šeit ir tāds stiprs tilts uz mūsdienām, jo ir nācies sastapties dažādās modernajās kustībās, šodien arī modernajās harizmātiskajās kustībās, ne jau visās un ne visur, bet ir ļoti spēcīgi šādi strāvojumi, kas mēģina tā teikt ar to. Ar to mums vairs nav nekādu sakaru, jā, tiem ar vecās derības tur lietām, ar vecās derības tur atzinumiem, ar citātiem, ar to dievtēlu, kas tur ir, nekāda darīšana mums vairs nav. Viss, ko mēs vien varam zināt, ir tīrā mīlestība un žēlastība, un nekas no vecās derības. Lūdzu par to nerunāt. Un, nu, tāda tendence ir, un
šeit ir kāds tas nepazīstamais dievs un pseido evaņģēlijs par to pāris vārdus. Līdzīgi, kā jau es pa gnostiķiem vispār aprakstīju, šeit vecās derības dievs radītājs un bauslības devējs ir tas, kurš ir tas sliktais, varētu teikt, jo viņš lūk pārstāv to acis pret acu un zobu pret zobu. Un tas jau ir kaut kas zems un nederīgs un nepareizs. Lūk, viņam pārstāv šis augstākais dievs, kur pasauli vēl tā īsti nav pazinusi. Jā. Vai tu zini šo mīlestību, vai tu zini šo neparasto, neaptveramo mīlestību? Jā. Tad, kad nāk klajā tikai ar mīlestību un tikai ar žēlastību, tad faktiski tas pazaudē savu saturu, jo mīlestība un žēlastība var mērīt uz bauslības un arī uz sodu un uz Dieva bardzības pamatu, vai ne? Nevis vienkārši tā patās. Un ja mēs runājam par to tā patās atrauti no vecās derības konteksta, tad mēs sludinām arī šodien tā saukto nepazīstamo Dievu. Tā ir neaptverama lieta. Un lūk, šis super labais, šis nepazīstamais un super labais, tad ir tas, kurš sūta Kristu pasaules glābēju virs zemes. Piedod, ja? Vēlreiz iepriekšējā slaidu mums. Šis nepazīstamais un super labais dievs, kuram nav nekāda sakara ar bauslību, nez arī dusmām apžālojas par cilvēkiem un sūta Kristu, pasaules glābēja virs zemes. Kāds murks. Un tu teici, cik gadsimts, divus, trīs pastāvēja šis murgu baznīca? Jā, formāli līdz 5. Gadsimtam, bet 2. un 3. Gadsimtā šī antibaznīca bija ļoti aktīva. Viņai bija tiešām savu sistēmu, viss priesteru, bīskapu sistēmu. Un dziesmas bija pat savu mocekļu bija un tam līdzīgi. Tātad ļoti, ļoti spēcīgs izaicinājums. Un viņi noteikti teikts, ka Kristus ir tas glābējs. Jā. Pat tieši par to būs runa, ka viņi nenoliedz Kristu un ko sākumā runājām, vai ne cits Kristus. Jo viņi nenoliedz, vārdu pēc viņi nenoliedz. Viņi saka, nē, mēs tieši to atzīstam un tas tieši bet ir tas. Tad, pierod, kad es tā, es viņiem pajautātu uzreiz pagaidu. Kristus sacīja, kas ir redzējis mani, tas ir redzējis manu tēvu. Mm-hmm. Tātad tas Dievs, kas deva bauslību, Dievs, kas radīja pat tautu sev. Tā ir tava interpretācija. Viņa teikt, tas ir jūda Dieva maisījums, mistrojums. Tagad lūdzu, nē. Un nokopalēsim nost, nogriezīsim veco derību pilnībā un tad runāsim par šo Kristu. Mm-hmm. Tādā kaut kādā attiecībā, pēcam citā attiecībā runāsim. Kāds murks. Paskatījies, kas tur sanāk, tur sanāk. Tad kurā brīdī tad ir parādījies tas labais, gaišais Dievs? Tad tas labais, gaišais Dievs dzīvo paralēli ar to bauslības viņš, dievu? Nē, viņš dzīvo augstāk. Augstāk. Nu, paralēli. Tas ir demiurgs, kas ir pasauli radījis. Bet es gribēju teikt, ka šis murgs, kā tu saki, viņš jau laika gaitā aizvien uz vienu sevi pieteicis. Piemēram, Hitlera laikā Vācijā bija tā sauktie Vācu baznīca. Deutsche Christen, tā viņas arī sauc, Vācu kristieši. Un viņiem tas pats piegājiens, jā, jo aiz visu okultismu, kas tur stāvē, ir gnosticisms. Mm. Un ko viņi darīja? Tieši to pašu nogries nost veco derību. Pirmais, ko izdarīt un stādīt, prezentēt Kristu nevis kā nākuši no jūdu cilts, no Dāvida vai no tām saknēm, bet kā, es nezinu, kā ārieti, kā kaut ko citu, ja? No augstākām sfērām nākuši. Tagad lielākā problēma šeit ir, kas tieši tagad mums ar glābšanas jautājumu ir saistīti. To mēs saucam par doketis maldiem. Te ir līdz punktam. Ja? Te ir uz punktu nolikts. Te visa pestīšanas mācība ir šajā jautājumā. Un,
Un tas ir saskaņā ar Marcionu. Kristus nepiedzimst cilītē, nedz arī piedzīvot attīstību, bet vienkārši nonāk no augstākajām sfērām. Tagad uzmanība. Šķietamības ķermenī, jeb šķietamā ķermenī, un sāk sludināt un sāk mācīt un dot šīs augstākās zināšanas cilvēkiem. Lūk, ko sauc ne tikai jau baznīcas tēvi, bet to pats apustulis Jānis, to sauc par briesmīgiem maldiem, kas šādas lietas pārstāv, tie ir saistīti ar antikristu garu. Lūk, 2. Jāņa vēstulē 1:7. Kāpēc? Ja mēs nezinām, kas tur notiek, mēs īsti nevaram saprast, ko Jānis ar to grib pateikt, ko viņš grib brīdināt. Jo daudz maldinātā izgājuši pasaulē, kas neapliecina, ko miesā nākušo. Er homenon en sarki. Tātad tiešām miesā pestīšanai tas ir tik svarīgi, ka paņem to nost, un tur ir uzreiz cits gars, cits Kristus un citu pestīšanu pēdiņās, ja to vispār var saukt. Tas ir maldinātājs un tas ir antikrists. Un lūk, kur ir tas pirmajā, jeb 2. Gadsimtā burtiskā veidā piesaka sev šis antikrists kristīgajā izskatā un lūk runā par šķietamības ķermeni, ka pirmkārt viņš ir dzīvojis šķietamā ķermenī un tad arī nomirs arī šķietamā ķermenī. Protams, ka viņa nav pie krusta, nav īstas ciešanas, tā ir šķietamība. Un tas, ko vēl var teikt šeit aplams dualisms starp žēlastību un bauslību, kas ir ļoti arī redzams tajā laikā un šodien arī tas pats redzams. Tātad ir atšķirības starp bauslību un žēlastību, mēs visi to zinām, tā ir Pāvila mācība un mēs to mīlam, mēs to mācam un apgalvojam, bet problēma ir aplamā dualismā starp šīm lietām. Tas nozīmē aplamā pretstatā, aplamā pretstatīšanā. Ja? Un tad sanāk cits evaņģēlijs mums arī. Kristus atklāja, kā Marcions saka, vien žēlastību un beznosacīju mīlestību, uz ko bauslīgais un dusmīgais jūdu dievs reaģē ar krustā sišanu. Tā ir tā blasfēmija. Ja? Tiešām zēmošana. Redz, kur ir viena vieta, kur arī mūsu latviešu tulkojumā, es domāju, parādās viens dualisma elements, ko cilvēki varbūt nemaz nezina. Tas ir Jāņa 1:17. Jo bauslība ir dota caur Mozu, bet žēlastība un patiesība nāk uz pasaulē caur Jēzu Kristu. Kad mēs lasām, kad vienkāršais cilvēks to lasa, viņš domā, ka tas ir tad tas pirmais ir sliktais, un tad tas ir labais. Jo bet ir pretstatījuma partikula un kaut ko kontrastē savā starpā. Oriģināli tekstā šis bet nav. Tur ir vienkārši komats. Bauslība ir dota caur Mozu komats, žēlastība un patiesība nāk uz pasaulē caur Jēzu Kristu. Un nav nepieciešams ielikt tik ārkārtīgi stipru, tādu naidīgu pretspāru, ja, jo abas lietas nāk no Dieva un nav ļaunas, veiksim, bauslība nav ļauna, bet viņi nevar izpildīt miesīgais cilvēks. Ir nepieciešams žēlastība un Kristus, lai viņi varētu izpildīt. Tālāk mēs varam runāt vēl nedaudz par to, jā, kā Marcions traktē Kristus nonāvēšanu, jā, protams, pilnīgi aplami, jo Kristus tiek nonāvēts, un tas ir jūdu dievam par sliktu, un viņš tiek pieķerts netaisnībā, un viņa likums tiek atcelts priekš visiem, un tad tur sanāk mums malda mācība, ko saucam par antinomiānismu. Jā. Vienkārši likums ir atcelts tagad, un tāpēc visi īstenie kristieši ticībā vien tiek pārcelt svētlaimībā. Redzi, tas ir evaņģēlijs, kas ir pārrakstīts. Ne? Viņš ir skan vēl it kā kaut kas atpazīstams, bet viņš ir pārrakstīts. Piedod, brāl, bet es mazliet vienu jautājumu gribu. Man tomēr neliek mierā, tu sacīji 115.
kurā gadā šis te parādījās? 130. Un gāja līdz, apmēram līdz... Nu, tātad... 400 un 500. Jā, 400 pāri kaut kur varētu būt bijis. Šo dažu simtu gadu laikā ļaudis, kuri gāja uz turienu un noticēja šim falšajai mācībai, faktiski zaimiem. Jā. Tavuprāt, kur viņi paliek? Es ticu, ka tas nav manuprāt, jo ir skaidri rakstīts, ka ja kāds tādam Kristum tic, viņš nevar mantot pestīšanu, jo viņa grēki nav izpirkti. Tikai tāds Kristus, kurš izpērk tavus grēkus, nevis šķietamības ķermenī, bet īstā ķermenī, kurš tavus grēkus uznes pie krusta, tas ir tavs glābējs. Viens cits Kristus nevar būt tavs glābējs. Tāpēc es tiešām esmu pārliecināts, ka ceļš ir šaurs un ka nekurš katrs Kristus, nekurš katrs gars, nekurš katrs Dievs pēdiņās var būt glābējs. Tikai tāpēc vien, ka viņi tā skan, ir vajadzīgs ticības saturs. Jā. Pāvils 1. Vēstulē korintiešiem 15. Nodaļā saka, šis ir tas evaņģēlijs, ko es jums atgādinu. Tas nes jums pestīšanu, ja vien jūs paturiet to precīzi tādā veidā, kādā es jums esmu to pasludinājis. Kāpēc es to jautāju? Tikai tāpēc, ka šodien ir precīzi tāda pati situācija. Mm-hmm. Cilvēks var iet, kalpot tai kādai baznīcai jeb mācībai, sekot pēc tās mācības, dzīvot pēc tās mācības. Un finālā atrasties mūžīgā pazušanā. Jā. Tāpēc ir Pāvils saka, es baidos. Kā Mīļie, tāpēc mēs šeit runājam. Varbūt dažam liekas, kāpēc vajadzīgs ir celt augšā tik vecas lietas. Mēs taču dzīvojam šodien un viss ir kārtībā. Nē, nekas nav kārtībā. Šodien, kā jau raidījums sākumā es sacīju, šodien ir vēl vairāk dažādi virzieni un falšās mācības. Šodien ir daudz, daudz vairāk murgu, kas ir cilvēki izdomājums. Bet viņi ir mācējuši tā iegrupēties, piegludināties tā, ka viņas tā kā zuti, jā, tā nevar brīžiem saķert aizāstas. Un te nu, ir tā, ka nevarēja sataisnoties, bet pagaidu, es sēdēju baznīcā, man priesteris tā teica, jeb mācītājs tā teica, jeb tur tas vienalga kāds apustuls teica. Šodien jau visādos vārdos tiek saukt šie te maldu mācītāji. Pravietis un atklāsmu devējs un vēl. Bet es jau nu, es vienkārši klausījos. Nu, es taču nezinu, vai viņš, no kurienes viņš. Es ticu, ka viņš saņēmis ir no Dieva. Un tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi, mīļie, ka mēs paši lasam, paši domājam, sekojam līdz ar svētā gara spēkā. Jo varam palikt pie sasists cils, un tas nav tikai pie sasists cils. Lai pēc tam varbūt atgrieztos atpakaļ pie tā. Nē, tā ir mūžīgā pazušana. Jā, tas ir tik nopietni. Tas ir ļoti nopietni. Un līdzīgi kā Justīns Moceklis, tas ir viens no tiem baznīcas kalpotājiem, apoloģētiem, viņus arī sauc, kas ļoti iestāja, tāpēc kā Irenejs, līdzīgi arī šis pret šiem maldiem iestājās, un viņš identificē šo virzienu kā ķecerīgu, bet ne tāpēc, ka tie noliektu Kristu, ir interesanti. Jā. Tie pat apliecina Kristu, viņš saka, kā kungu un glābēju, mīļo stundi. Vienlaicīgi zaimojot pasaules radītāju Jēkabu, Izāku un Jēkabu Dievu, un kas ir blasfēmija kreatoris. Tādā veidā šeit ir tāda malda mācība. Un tas šeit apliecinās tas, daudzi teiks, kungs. Tāpēc, ka būs iemācījušies teikt kungs.
Bet patiesība ir tā, ka viņi nepazīst kungu. Daudz šodien arī saka, Jēzus, Jēzus. Un patiesībā viņi īsto Jēzu, patieso Jēzu, viņi noliedz un zaimo. Tā var izrādīt. Pielikuši klāt visādas citas objektus. Un reizē arī slavē Jēzus. Jeb arī Jēzus pašu saturu iztukšodami. Jā. Jā, tas var būt. Te pēdējais, ko es par to gribu vēl pateikt, demoniskais portāls ir atvērts. Lūdzu, nepārprotiet, tas nav no internetā portāls. Jā, paldies. Tātad marcionīta draudz. Tātad pārstāja eksistēt, otrā gadsimta gnostiskā krīze tiek pārvarēta. Un tomēr šis maldu mācības gars, kā jau arī tu teici, nu pat modificētās formās, tas nozīmē pārveidotās formās, turpina darboties līdz pat šai dienai. Un plašas kristiešu masas ir atvērtas izkropļotai mācībai par Dievu dabu un evaņģēliju būtību. Tāda ir šī problēma. Un tagad, kad mēs to tā senajā baznīcā esam redzējuši šādu fenomenu, esam redzējuši, kā šis portāls, jeb šīs maldu mācības tilts tiek būvēts, mēs varam ieskatīties arī mūsdienās. Un tas ir daudz aktuālāk un arī pat grūtāk analizējams jautājums, jo šeit nav tas atstatums vēl, kā skatā uz Marcionu, teikt, ir liels laiks pagājis un var to novērtēt ļoti, ļoti tā skaidri un viss saprises un tā. Tad šai gadījumā mēs vēl te paši esam, nu, tajā tādā šķidrā javā kādreiz. Tas viss vēl nav tik kristālisks un tik viennozīmīgs un daudz maldu mācītā izvairās. Izvairās tādas precīzas ticības apliecības nodot, jo viņi ļoti labi zina, kas ar to ir saistīts un ka viņi nevēlas būt pieķerti. Viņi ļoti, ļoti izvairās, tāpēc ir, šis fenomens nav gluži vienkārši par mūsdienām runājot. Bet kā mēs viņu varētu raksturot? Kas apdraud biblisko pestīšanas atziņu mūsdienās visvairāk? Un te mums ir tāds vārds, jeb kopējā zīme, jeb tas atslēgas vārds ir post. Ir post, kas nozīmē vienkārši pēc kaut kā. Nu, post pēc tā, kas ir agrāk bijis. Agrāk bija kaut kas viens, un tagad lūk ir kas. Nu, cilvēki visbiežāk lieto post scriptum. Jā, pēc rakstītā, es esmu pateicis kaut ko, un tad pēc tā man pateiktais man vēl kaut pateiktā, ko vēl apakšā pēc. Un te ir tā postmodernisms, kas ir ēra, kas seko aiz modernā laikmeta, un tas modernais ir beidzies apmēram pagājušā gadsimta 80. Gados, tad 1980. Gadiem. Tā lēš, ka beidzies ir modernais laikmets. Ir iesācies postmodernais laikmets. Tas ir postevanģelikāls laikmets, interesanti, ne? Postliberāls, postharizmātisks, postfundamentāls. Tas ir tas satriecošais, ka šodien šo vārdu post nelieto tikai kaut kādā vienā nozīmē, nu, tādā šaurākā nozīmē. Nu labi, postmoderns, ok, tas jau ir iegājies kaut kur, vai ne, tāds filozofisks. Bet tas, ka ir arī posti piemērot pat liberālismam, ka tas vairs nav tas pats vecais liberālisms, kas bija modernismu laikmetā, bet nu jau ir cita forma, viņam ir postharizmātisks, tas nozīmē galīgi vairs tā nav tā lieta, kas bija, piemēram, nu, kad harizmātiskā kustība radās 60, 70, 80 gadi, tāda no ziedu uzplaukuma laika, tur bija viss tas himnus, vai nezināmā slavēšana sākās draudzēs un dāvanu praktizēšana un tā tālāk. Izrādās runā arī par šo postharizmātisko fenomenu, postfundamentālismu
tas, kad ir apliecināta nemaldīga ticība Bībelē, Bībeles vārdam un svēti vai ne, roku liekot uz Bībeli. Izrādās, ka šeit arī ir viens posts vēl. Tas ir tas diezgan tāds sarežģīts, var teikt, komplekss fenomens, bet viņam ir tāds vēl nosaukums, ko es pirmām kārtām gribu tā burtiski pārnesot uz latviešu valodu nosaukt emergentā draudz. Emergents ir no faktiski no latīņu, no angļu vārdu negaidīt radies. Kaut kāds fenomens, kas ir plaši jau pazīstams, emergent vai emerging church movement. Tā ir pat vesela draudža kustība, ko mēs tā vienkārši varētu nosaukt par emergento kustību, ja negaidīt radušos. Varētu arī teikt, ka tā ir attīstībā, tapšanā, plūsmā esošā. Šīs visas lietas, tātad šī jaunā lieta izriet no ļoti daudzām jau minētajām postparādībām un veido kaut ko neparastu, pilnīgi jaunu pēkšņi. Ja, tas ir tas negaidīti radies fenomens. Kā viņi mēdz raksturot, ir tāda parādība, kas nav formāli sasaistīta kopā ar kaut kādu vienu organizāciju, tur ar vienu līderi vai ar kaut kādu tā kā tas mēdz būt kaut kā, teiksim, konfesija viena, kurā ir līders un struktūra. Nē, viņa ir heterogēna, tad no dažādām sastāv, no ļoti dažādām lietām, kas ir postmodernismam raksturīgs. Amorfa, tas nozīmē, ka viņu nevar vienā formā iedabūt iekšā. Viņai ir ļoti kustīgas tās formas un te ir gan kustības, te ir gan virzieni, gan tradīcijas. Tā ir skaitā liberālisms un evaņģelikālisms arī. Par konfesijām nerunājot nemaz. Šis fenomens jau ir krietni pāri visām konfesijām. Un šodien ir tas laiks, ka nevar vairs teikt, ka ej pie tās konfesijas, nu un tad jau tur kā saka, tās mājas savas atradīs. Ja pat tā var vairs nebūt, ka pēc konfesijām nevar vairs vadīties, jo šī emergentā, jeb šī postmodernā kristietība, kāds ir tas kopējais apzīmējums, postmodernā kristietība, viņi ir pārrūgus pāri visam tam, ko mēs varam saukt par zināmām tradīcijām, zināmām formām bijušām. Un tagad viss mēs esam iegājuši laikmetā, ko sauc par postu. Ja, un te ir ļoti uzmanīgi jāskatās, kas notiek šajā laikā. Ko tad viņi vēlās šī postmodernā kristietība? Viņi vēlās principā labu lietu. Kā kristietību pienest postmodernai sabiedrībai, kas vairs nav tāda kā agrāk, un viņi norūpēsies par to, kā var pienest kristietību šai sabiedrībai. Ja? Un ko viņi izvēlās kā metodi? Metode ir kultūrālā akomodācija, tas nozīmē pielāgošanās. Viņi vēlās iemantot pasauli caur to, ka kļūst pasaulē līdzīgi. Tas ir viņa princips. Princips ir šeit tāds, nekonfrontēt nebibliskās lietas. Tas nozīmē, konfrontēt nozīmē neuzbrukt, neteikt, ka tie ir maldi, vai nenoliegt to. Tātad nekontrastēt pastāvošās lietas ar vārdu patiesību, bet drīzāk sakļauties ar to, sakļauties, upurēt to, kas ir vārda patiesība, tā, lai iemantotu tevi, ja? Bet bez vārda patiesības, tā izdarīt, lai viņi nāk pie mums un mēs ejam pie viņiem, un lai nekāds diskomforts nerastos. Citiem vārdiem varētu teikt, kā panākt, lai draudze jūtās labi pasaulē un lai pasauli justos labi draudzē. Savienot nesavienojamo. Jā. Tātad, ja pluralistiskai sabiedrībai šodien vairs nav vienas patiesības, tad arī mēs reducēsim
tad samazināsim absolūto rakstu autoritāti līdz minimumu. Un raksti šajā kustībā ir pirmie, kas ir pakļauti uzbrukumam. Un kādā veidā? Ne tādā veidā, kā agrāk kādreiz tur teica, tur ir mīti un tur ir leģendas un tā tālāk. Modernā liberālā teoloģija toreiz sāk Bībeli kritizēt, tad teikt, no tādām pozīcijām. Nē, šeit tiek teikts vienkārši, ka raksti ir pārāk misteriozi. Viņi nav skaidri. Tu vairs to nevar teikt. Es esmu ceļš patiesību un dzīvi. Tu to nesaproti vienkārši. Tā ir mistērija. Nu, pieņemsim, jā? Tas tāds spontāns piemērs, ko es gribu. Pirmā vietā vairs nav rakstu patiesība šajā emergentajā kustībā, bet pārdzīvojums. Šeit tātad patiesības fakti ir relativēti. Viņiem nav pirmā nozīme un viņi ir stipri nesvarīgi. Mm-hmm. Bet pārdzīvojums, tam ir jābūt pirmajā vietā un tas ir augstākā mērā svarīgi, lai katrs individs kaut ko pārdzīvo, lai viņam būtu stiprs piedzīvojums un uz to ir likt lielu vērību. Tātad, ja sabiedrībai vairs nepatīk negatīvas lietas, sabiedrībai patīk pozitīvas lietas, tad runāsim, respektīvi, mēs nerunāsim arī vairāk par grēku samaitātību, mēs nerunāsim par augsto izpirkšanas cenu, kas bija vajadzīga mūsu grēku dēļ, tas nozīmē asins upurs pie krusta Golgātā, bet runāsim tikai par mīlestību, žēlastību, runāsim par samierniecisku un inkluzīvismu, ka viss visā ietverās, viss ar visu kopā savienojās. Un sagatavosim augstu universālismu, tas nozīmē laupīsim ellei objektivitāti, teikdam, ka elle ir vien dvēseles stāvoklis, nevis realitāte. Tas ir ļoti daudz, kur tagad šodien teikts. Daži piemēri ir šis, piemēram, Robs Bells, viens no ietekmīgākajiem cilvēkiem, bijušais mega draudzes mācītājs 2011. Gadā iekļauts 100 ietekmīgāko pasaules cilvēku sarakstā. Tātad tas ir mācītājs, super ietekmīgs. Un viņš ir uzrakstījis grāmatu, piemēram, What is the Bible? Un arī citas, piemēram, Love Wins, mīlestība iemanto. Un viņš ir uz nebēdu raudzējis. Savu ticību atstādams, bet raudzējas ar šādu emergentu evaņģēliju masas un izrādās, ka cilvēkiem patīk, bet pasaulē patīk. Viņi uzreiz ieliek to pirmajos titulos un viņi ir ļoti, teiksim, sajūsmā par to, ka šāds mācītājs ir, pasties, cik progresīvs un nemaz nav šaur domājošs, nemaz nav kaut kādā rāmī. Un te ir lielākā problēma, ko mēs te varam tagad īsumā vēl pieminēt, izkropļot pestīšanu izpaužās tā jā, ka emergentajā kustībā ļoti bieži mēs redzam, ka aizvietojošais upurs, īstais aizvietojošais Kristus upurs ir noliekts. Varētu teikt, ka tas ir sātana emergents, sātana manifests. Un šis Brians McLarens ir viens no emergentās, kā to sauc, kā mēs viņu nosaucam, kustības līderiem, viens no pirmajiem, jeb lielākajiem līderiem, viens no ietekmīgākajiem cilvēkiem. Un lūk, ko viņš saka, viņš apvaino, apsūdz, ka Kristus aizvietojošais upurs, respektīvi šī atziņa, ir barbarisms. Vai ne, jo Dievs, lūk, nav ieplānojis mūžīgi mocīt cilvēciskās būtnes, un Dievs nevar, kas tas pa Dievu, kas nevar vienkārši piedot, bez tā, ka nenodara kādam sāpes. Hmm. Un ja Dievs ir taisns, kā gan viņš var tiesāt nevainīgu personu? Tas nozīmē Kristu, jā. Un šeit viņš pilnīgi, var teikt, apgriež kājām gaisā, viņš visu to noliedz, viņš, var teikt, kariķē, izķēza mūsu pestīšanas pašu centrālo aspektu. Un interesanti, ka šis vīriņš
Brians McLarens ir draugos arī jau ar zināmo Richard Rohr, kas runā par meditāciju un draudzējas ar budistiem un visi draudzīgi kopā meditē. Viņiem ir abiem diviem raksturīgs Kristus asins noliegums. Un ko viņi dar? Viņi norakst veco darību ar tās upuriem un kārtībām. Un līdz ar to viņiem ir Kristus tikai vien tīrā mīlestība un žēlastība un nekas vairāk. Un šeit ir līdzīgs cilvēks, kas ir populārs britu baptistu sludinātājs un autors. Tas ir Steve's Chocks. Viņš sauc arī Chocky. Un viņam ir tāda grāmata The Lost Message of Jesus, tātad pazaudētais Jēzus stāsts, vēsts par... Un viņš šeit aizvietojušo Kristus upuru apsūdz vardarbībā pret bērnu, jeb salīdzina. Ja viņš ir tas, kurš ir šo jēdzienu kaldinājis. Cosmic child abuse. Tātad, ja tev ir šāda izpratne par Kristus aizvietojušo upuru, tad tas līdzinās tādai kosmiskai bērna vardarbībai pret bērnu. Ja, te man ir citāts par to. Un viņa galvenais pretstata to mīlestībai. Ja Dievs ir mīlestība, tad tur tādas lietas nevar notikt pie krusta. Tas nav tas. Un tā ir sagrozīta versija, viņas saka. Tā ir sagrozīta notikuma versija. Lūk, ar kādām lietām mums nākās šodien sastapties, un tie ir neiedomājami populāri cilvēki. Un pēdējais, atļauj man vēl vienu pēdējo pateikt, tas ir ārkārtīgi slavenais. Un visās aprindās, īpaši harizmātiskās aprindās, slavenais Viljams Jāngs ar savu romānu Būda un arī ar citiem romāniem. Tas, ko viņš ir izdarījis, viņš ir pervērtējis dievtēlu un noliedzis aizvietojušo upuru. Viņš ir samaitājis evaņģēliju. Un pats trakākais, ka cilvēki ar sajūsmu bauda šīs lietas, un viņi ēd un dzer, un viņi saka, es piedzīvoju mīlestības ekstāzi. Jā, paldies, Juri, lai Dievs svētī un cienījumie radio klausītāji un skatītāji, kā redzat, tas ir ļoti, ļoti nopietni. Atgādināšu, ka jūs šodien varat sazvanīt arī Juri. Tālrunas numurs ir 67287118, 67287118. Ja tas kungs mums to atļaus, tad mēs tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu!